Tērbatas Talnas ielas krustojums, renovēta pirmskara laika ēka, ko projektējis pats Konstantīns Pekšēns. Investīciju objekts – 8% gadā, ilgtermiņa īrnieks, pārdošanā jau tagad. Kvalitīvi renovēts divistabu dzīvoklis ar dizaina remontu, iebūvējamo virtuvi ar visu nepieciešamo tehniku, mēbelēm, lielsku vannas istabu un, protams, guļam istabu ar garderobes telpu. Gatavs dzīvošanai vai izīrēšanai jau tagad. Ja šis objekts tev liekas pievilcīgs, tad sazinies ar mani, Armandu Kalvānu un tiekamies klātienē.